Jaunais Andrkeviča raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Mīļie draugi, jūs ekrānos No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču un mūs atbalsta. Mums ir atbalstītājs beidzot. Mums atbalsta Imants Tirgus, kas ir svaigi un gardi, lauku gardumi un citi labumi modernajā un elegantajā Imantas tirzniecības molā. Paldies mūsu atbalstītājiem par to, ka jūs mūs atbalstāt. Un šeit pie mums ciemos ir cilvēks, kurš ir izveidojis savā laikā valsts ieņēmumu dienestu, bijis piecās valdībās, bijis ministra prezidents, šogad startē vēlēšanās Latgalē ar pirmo numuru no partijas Latvija pirmajā vietā Vils Krišpāns. Sveiks! Sveiks! Ja tu satikt uz ielas Egilu Līcīti no Latvijas avijas, tu tā eji pa ielu, tāds Egilas Līcītis nāk tāds pretī. Kas notiktu, tavuprāt, tālāk? Da nekas nenotiktu. Vienkārši es viņam, viņš pa mani uzrakstīja feļetonu, es viņam tā kā atbildēju. Arī tā kā feļetonu viņš to ņēma nopietni, nu, bet man viņa pat žēl, es zinu, viņa visas tās ģimenes problēmas, nu, viņš ir tās godīgs kaut alkoholiķis, viņu izmanto tagad politiskā cīņā, viņš raksta par visiem. Nu, viņš pāršauj pa strīpu. Nu, Dievs ar viņu. Es, kad izlasīju, ka tu viņam draudi izsist zobus par to, ka viņš uzrakstīja, ka tu tur brauc uz Latgales vejot balsas, bet patiesībā tu brauc uz Aglonu katru gadu, es nopriecājos. Es pastījos googlēt Vilim Krištapānam gadu skaitlis. Ja? Nu, večiem jau var pateikt, tevi 6-8, tu ļoti labi izties. Es domāju, vat tomēr veči par zināt 25 tricārā. Tu es tev vecīt, ka vēl ir uguns iekšā arī šitnī vecumā, bet tev uzsita asini pa īsto, ja? Nē, nu es baigi, viņš man baigi dziļi aizvainoja, bet nu Dievs ar viņu. Kāpēc tu gribi uz Saeimu? Jo Saeimā alga nav nemaz tik liela. Es vienmēr ar draugiem jokoju, ka diemžēl būs jānomaina man S-klases Mercedes uz to sagrabējušo Volvo, bet nu ko tu padarīsi, tāda ir, tas pats liktenis ir. Redziet, ļoti labi, vakar bija tieši debats pie Domburga, un tāda tēma pacēlās, nu, tik tāda, man atbilstoša. Reizes pateic tā, jā, atlaidām Jaunzemi, droši vien, ka vajadzēs tā kā Igaunijā, vajadzēs ieņemt dienestam uzņēmēju ieņemt, jo Igaunijā tā izdarīja. Un tad es tur iestarpināju, ka pirms 1994. Gadā jauns enerģisks uzņēmējs, nāca valstī palīgā, nāca politikā un izveidoja valsts ieņēmumu dienestu. Un tas bija Vils Krištapāns. Un tagad ir tieši tāpat. Nu, atkal jānāk valstī palīgā. Reku man kā Eģipsi, kā teica Hašeks, Šveiks, tad, kad valstī ir problēmas, katram kroplim jānāk palīgā. Jā. Tu gribi kopā ar Latviju pirmajā vietā savest Latviju kārtībā. Ko tas īsti nozīmē? Savest Latviju kārtībā. Padomu laikā bija grāmata 1000 sīkumu. Kā iesist naglu, kā pieskrūvēts durvis, tur vēl kaut ko. Tagad ir jāizdara 1000 sīkumu. Jo nav, ja jau varētu pieņemt 1, 2, 3 lēmumus 5 minūtēs un Latvijā viss aiziet, tādiem žēl nav. Ir vesela kaudz lietu, kas jāizdara. Sākot ar nodokļu sistēmu, beidzot ar to, ka nu, Latvija ir pēdējā vietā Eiropas Savienībā. Var jau dzīvot tā 20, nu, teiksim, vēl ilgi. Tādā vieglā, mierīgā nabadzībā, 27. Valsts, starp 27. Nu tā, nu dzīvojam tā. Jo redzi, Kariņš saka, ka latvieši nekad tik labi nav dzīvojuši. Bet kā dzīvo Igauņi? Kā dzīvo vācieši? Man nav skaidrs īsti, kā tik nelielu teritoriju ar 2 miljoniem cilvēku var 30 gadu laikā nesakārtot. Tev ir atbilde uz to? Tas ir speciāli. Tā. Aiz muļķības. Lielākoties cilvēki grib, viņi jau grib. Nu, paskatieties uz to pašu finansu ministru. Viņš tā kā grib. Bet viņš tajā rutīnā ir iegrimis tajā, nu, tādā nevarīgā rutīnā. Un viss tur tā lēnām iet postā. Nu, tur jāiednāk ar tādu tvērienu un jāsāk radīt, teiksim, apstākļus tiem, kas pelna, nevis tiem, kas tērē. Pavisam vienkārši. Tiem, kas pelna, ir nenormāli slikti apstākļi Latvijā. Ģimenes uzņēmējiem, maziem uzņēmējiem, vispār uzņēmējiem. Šobrīd 450 tūkstoši strādā šajā pelnošajā daļā. 450 tūkstoši ir aizbraukuši no šās pelnošās daļas, jo ierēģi neaizbrauc neviens uz Īriju vai uz Angliju. Aizbrauc jau biznesa cilvēki vai strādājošie. Ja? Tas nozīmē, ka Latvijā viens cilvēks biznesā vai ekonomikā strādājuši uz tur divus tērējošos pensionāri, ārsti, policisti. Un tā proporcija ir nu, nesamērīga. Tāpēc jau var aizņemās. Jo šie 450 tūkstoši vairs nevar valsts funkciju paveikt. Tāpēc visu laiku jāaizņemās katru gadu. Kā jūs to izdarīsiet? Ko jūs darīsiet vispirms?
Nu, vispirms būs apmēram mūsu īsajā programmā. Pieņemsim, ka jūs tiekat pie varas. Mūsu īsajā programmā ir 3-4 punkti. Viņi visi jārealizē. Pirmkārt, sāksim ar politiku. Tauts vēlēts prezidents. Saimas vēlēšanas savādākas. Jauktā vēlēšanas sistēma, lai saima būtu kvalitāte. Uzreiz stop. Kāpēc saka tauts vēlēt prezidentu? Tāpēc, ka tad būs nevis viens kandidāts, koalīcija izvilks tā kā trusi no fokusņīgas no cepures, ja? Bet būs varbūt kādi 15, varbūt 20. Tie domājas, kāda kvalitāte pacelsies. Viņi vairākas mēnešus debatēs, būs divi vai trīs līmeņu vēlēšanas, kamēr paliks divi. Nu, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka būs citas kvalitātes prezidents. Okay, kas ir Un jautājums? Viņam būs autoritāte. Ot, kad viņš, kā saka, pasauks pie sevis ministru, teiks vecais, tu nepareizi daudz ko dari. Tas ministrs jau izies pa durvīm kā neministrs. Tā ir tā atšķirība, jā. Šobrīd, nu, jūs paši redzat. Jauktā vēlēšana sistēma, ko tas nozīmē? Tas nozīmē 50 ievēl tā kā līdz šim, bet 50 ievēl, piemēram, no katra novada vienu, no katras valsts pilsētas divus. Tas nozīmē, ka, piemēram, Krāslavas novadā vai, teiksim, tur, nu, kaut kādā tur Dobeles novadā, Vienu ievēlēs no... Atkal, kāda būs konkurence, iedomājies? Krāslavas novadā būs kā 20 gribētāji. Un tie Krāslavas novada cilvēki tik nav muļķi. Viņi pētīs, skatīsies un izvēlēsies viņu izpratnē labāko. Ir stipri grūti iedomāties, ka izvēlēsies kaut kādu tur. Nekādu tā kā tagad ir. Kad aiz muguras, teiksim, kaimiņam, vai aiz muguras Bordānam iebrauca tur, nu, cilvēki, kas vēl šodien nesaprot, kas ir valsts, jā. Tā ir tā atšķirība. Jā, ziņā, tu saki, mēs esam pēdējā Eiropas svienībā, īsnībā, nu, labākajā, stiprākajā konkurencē pēdējā, ja? Es gribu pajautāt, tev slikti klājās pie Kariņa un Levi? Nu, manai kundzei klājās ļoti slikti, tāpēc, ka, piemēram... Bet tev? Arī man, un arī ļoti daudziem uzņēmējiem, tāpēc, ka šie divi gadi ierobežojumi, kas bija pilnīgi nepārdomāti, pilnīgi greizi tie Covid ierobežojumi, kas iznīcināja praktiski lielāko daļu ēdinātāju, kas šodien vēl 18 viesnīci ciet Rīgā, ja? Kas iznīc... Iedomājieties, vakar pie domu redzējām, vai mazāk kā 1% ēdināšana un izmitināšana ir Latvijas ekonomikā. Nu, pasakiet, ja purai valstī, ka turismas ir mazāk kā 1%, jūs teiks, nu, jūs gan esat čukčas, kur, kas jūs tā desiet, ja? O tā bija pie Kariņa, ne jau konkrēti man, da es varu izdzīvot arī pie jebkura. Bet man gribas, lai arī pārējie dzīvo, lai beidzot brauc atpakaļ. Klau, bet uz kā, es arī neesmu pie to speciālisti, gribu pajautāt, uz kādu punktu pamat tomēr tā valsts turpina funkcionēt, cilvēki izrādās Latvijā, lai nopirkt jaunu vieglo mašīnu, tādu, kā viņi vēlās, gads jāstāv rindā, izrādās esot lielveikli pilni ar cilvēkiem, patēriņi, apjomi, nekādi nesamazinās. Kā tā Latvija funkcionē vispār? Nu, Latvija funkcionē... Redziet, mēs jau neredzam to, ko es, piemēram, redzu, sekoju līdz tiem skaitļiem, kurus slēpi. Nepārtraukt brauc. Piemēram, tagad nāks apkurss sezona. Ļoti liela daļa ģimeņu aizslēgs dzīvokli, sarunās kaimiņi vai uzliks uz kaut kādu minimālo režīmu, lai neaizsalst radiatoru. Un, protams, ka būs prom, jo viņi nevarēs samaksāt šo visu. Jā. Atkal aizbrauks prom, varbūt kaut kādu 10-20, varbūt vairāk cilvēku. Un tā bija, tad, kad bija obligātā vakcinācija, aizbrauc prom, šoferi, tagad trūkst šoferi, kur tā viņi palika? Skaidrs, ka viņi aizbrauc prom. Šoferi paties, es negribu potēties, es braucu viens pats kabīnē. Kāpēc man jāpotējās, ja? Un man kolēģim, kurš ar mērži strādu nodarbojas, viņš pateica, ārprāts, ko viņi dara? Man divi baļķvedēji šoferi aizbrauc, nākošā dienā. Nu, saproti, un tie, kas ir palikuši, ir daļa palikuši, jā. Kam, piemēram, ir kaut kāds mantojums bijis, kaut kāds tur pensionārs, kas kāds kaut ko, ir jau kaut kāda daļiņa, kas ir, kam kaut kāda naudiņa turās. Nu, tie mierīgi dzīvo. Viņiem pat, saprot, ir forši. Atbrīvojās telpa, mazāk cilvēki ir, jā. Bet tā valsts jau var aiziet postā. Tas ir tā kā, apmēram, es runāju ar Roslikovu tur atbalstītājiem. Viņi saka, nesaprotam, par ko balsot, par Roslikovu vai par Nacionālo apvienību. Jo Nacionāla apvienība par šiem 25 gadiem būs panākusi to, ka Latvijā dzīvos drīz mazāk kā 1 miljons latviešu. Šobrīd jau notiek strīds, vai Latvijā dzīvo 1 miljons latviešu vai nē. 40% ir pensionāri, kas tuvāko 20 gadu laikā nomirs. Nu, un kaut kādā 2050. Gadā, diemžēl, varētu būt kāds 600 tūkstoši Latvijā tikai cilvēki. Nu, tur jau tā lieta, un ja mēs neapturēsim šo aizbraukšanu un negriezīsim atpakaļ, tad nekas nebūs. A, mums tur ir vesela virkne punkti samazināt
Piemēram, atcelt nekustamo īpašumu. Mēs viņu atcelsim. Tāpēc, ka tagad šī grūtajā brīdī. Nodavot, jā. Jā, pilnīgi atcels. Viņam nav nekāda fiskāla ietekme. 170 miljoni pa visu valsts, kas 170 miljoni. Ja aizņēmās 2 miljardi, jā. Bet cilvēkiem, kas pierīgā dzīvo jauna ģimene, paņēma uz kredītu, viņiem tas ir dzīvības un naudas jautājums. Labāk, lai tā nauda paliek pie viņiem, viņi aizies uz depo, nopirks jaunus logus ieliks. Un tāpat tā nauda caur tirdzniecību atgriezīsies valsts budžetā. Vienmēr, ja grib glābt valsti, ir nevis jāsāk iekasēt vairāk, bet otrādi jāstāj pēc iespējas vairāk naudas pilsoņiem uz rokas. Pēc iespējas vairāk. Samazināsim darba spēka nodokli. Visi saka, nu kā te jūs izņemsiet no budžeta tur 600 miljonu? Tie 600 miljoni neaizlidos uz mēnesi. Viņi paliks ekonomikā, tikai viņi paliks pie cilvēkiem. Ar tiem cilvēkiem tagad to naudu vajag tā kā nekad. Saka, ka nu, Latvija dzīvo uz tā, ka visu laiku aizņemās. Jā? Mums tātad ārējais parāds 20 miljārdi. Mēs esam satikti vienu gudrinieku uz ielas, viņa tāda čoms savu no seniem laikiem. Viņš saka, tas jau Anži normāli. Viss valsts aizņemās. Visi aizņemās, tas nav nekas traks, ka tad tāds nu, ārējais labi, parāds. Es, nu, dzīvosim šī tā tikai. Nu, pat atkāpās Itālijas valdības vadītājs un Johnsons pirms kādu laiku atkāpās. Tagad jauna premjera Anglijā. Un par ko gāja debats, kad stādīja jaunās valdības? Par to, ka gan Itālija, gan Anglija raudāja. Viņš saka, ziniet, mums ir baigās problēmas maksāt procentus. Nevis pamatsumu. Un ko es ar to gribu teikt? Šo visu laiku bija negatīvā likme, nulis likme. O, mēs aizņemāmies, mums nav jāmaksā. Šobrīd jau ir eiro obligācijām kaut kādi 2,2. Es pareidinu uz kalkulātoru. Ja notiks tā, kā notiek, būs kaut kādi 3-4%. Tas nozīmē, ka pēc gada diviem mēs procentos maksāsim varbūt pat 2 miljoni dienā Latvijas valsts. Kad mēs to maksāsim? Mēs jau tagad to maksājam. Mēs šogad maksājam. Šogad, tā kā bija zemes. Es arī šodien, kad mēs tev jā, samaksājam. Jā, 220, kaut kur 230 miljoni šogad. Tas ir mazāk kā 1 miljonus dienā. Bet tas tiek maksāts. To saucās budžetai sadaļa ārējā parāda apkalpošana. Valsts maksā prom. Un ja mēs maksāsim tagad kaut kādu, nu piemēram pat miljonu dienā, ja? A Igauņiem ir tikai 19% neizņemas koprodukts. Igauņi maksās kaut kādu 250 tūkstoši dienā. A mēs miljonu dienā. Mums to naudu nevajag. No cīmrozot nevajag. Aizņemamies vēl. Maksāsim 2 miljonu dienā, pēc tam 3 miljonu dienā. Miljardu gadā maksāsim procentus, pamatsumma paliek tāda pati. Nu, tad dzīvosim tā, varbūt. Pa vidu vēl runājot, kā varbūt tā, ka Latvijā vidā ir divreiz vairāk ierēģi nekā Igaunijā un Lietuvā kopā? Ļoti vienkārši izskaidrošu, kas jādara. Ļoti vienkārši. Iedodiet man varu, es viņu kādreiz dibināju. Pirmais, kas ir jāizdara, ir totāli jāvienkāršo nodokļu sistēmu. Jo vēlreiz visiem, kas nesaprot, Finansu ministrija nosaka nodokļus un nodokļu politiku. Vids ir instruments. Ot kā viņi tur nolēma, tā viņš dara. Tā nodokļu sistēma ir tik sarežģīta, tik kropla bieži vien, un tik šausmīgi lieka daudz, kā tur ir. Pēdējo 4 gadu laikā 60 reizi mainīt nodokļu. Pat it kā pa sīkumiem. Līdz ar to vidam ir ārprātīgi daudz lieka darba. Vienkāršosim mēs nodokļu sistēmu. Totāli vienkāršosim. Ot tad mēs varam sākt pilnīgi izmainīt vidu. Samazināt. Vienkāršot, bet kamēr tā nodokļu sistēma ir sarežģīta, mēs neko vidām. Es esmu finanšu ministri, tā es tik sarežģīts nodokļus, ka vids ir uzpūsts. Nu, protams, protams. Tas nāk vienkārši finanšu ministri. Vids izmaksā 200 miljoni eiro gadā. Vidu budžets ir 200 miljoni. Jūs iedomājat, kas tas pa cipari ir. Viņiem vajadzētu uz rokām nesāt visus uzņēmējus. Bet kā būtu tāda nekompetence? Jo es skatījos interviju ar Žaku Fresko, tāds zinātnieks, viņš nomira 100 gadu vecumā, var YouTube pastīties, kas ir Žaks Fresko. Ja? Super gudrs vecis tāds, viņš teica, nevainojiet politiķus nekad, jo viņi vienkārši, viņi nezin, ko darīt. Viņi varbūt grib, bet viņi nezin. Papasiet politiķiem, kā pabarot cilvēks pasaulē, viņi nezin. Un varbūt arī mūsu finanšu ministrijā nezin. Vienkārši varbūt jāpaiecina no malas kāds gudrs. Nē, nu redziet, tāpēc jau ir tā, ka tādi baltie zvirbuļi kā es. Kašlesers tur. Kādreiz bija Šķēles, starp citu, kurš, kad atnāca, viņš sakārtoja valsts budžetu, uztaisīja bezdeficīta budžetu 95. Gadā, kad es kļuvu par satiks ministru. Viņš un to visi atzīst. Un Šķēle, ka uzsit dūru galdā, visi ierēģiņi uzreiz nobijās. Ja? Nu, bet tādi ir dāži. Viņi parasti neiet. Es jau arī, es aizgāju prom pirms 23 gadiem. Nu, ko man tur darīt, lai tie jaunie, nu ko tie jaunie? Nu, tur ir tā atbilde. Nu, neko viņi nemāk.
Un tāpēc jānāk atpakaļ uzņēmējiem, kur ir dabūjuši papieri, zaudējuši naudu, pēc tam atkal nopelnīšu. Ir tāds ļoti labs teiciens. Uzņēmējs ir tas, kuram domāšanas veids ir tāds, ka pat ja viņam šodien nav naudas, viņš vienalga domā, ka viņam ir nauda, ka viņam būs nauda, ka viņš atkal nopelnīs. Tieši tāpat arī šajā valstī. Jādomā, kā viņu pacelt nevis, nu jā, ziniet, mēs nevaram samazināt tāpēc, ka tur budžetā, un tad grims tas kuģis lēnāk. Es stulpsit, ka jautājums, bet kur tad ir tā Latvijas, tā galvenā problēma? Nu, kur? Kāpēc ir tā pēdējā vieta Eiropas Savienībā? Nu, tāpēc, ka tas ir krājies pa šim pēdējiem 15-20 gadiem. Viss, saprot, ir ļoti daudz lēmumu pieņemti, nedomājot par... Ļoti daudz idiotisku lēmumu. Jā, nedomājot par demogrāfiju. Nu, labi, mēs palielināsim tur šito vēl nodokli. Par tik... Mēs uzliksim, piemēram, automobīļu nodokli. Gan privātu personām, gan SIA. Nu, uzlika. Igauņiem viņi nebija, ja? Un tā mēs kraujam. Un katrs šis lēmums, antitautiskais lēmums, piespiež cilvēks atkal kaut kādas aizbraukt. Un tā tas ir krājies. Un ja tā turpināsies, vēl brauks prom. Nu, sanāk, mums ir dumjāka politiķa kā Lietuvā un Igaunijā. Nu, kā Igaunijā noteikti. Bet tas stulbums ir tāds, ka laikam tie gudrākie negrib iet politikā. Protams, ka negrib. Es pazīstu vēl trakāk. Es pazīstu ļoti daudz ļoti turīgus cilvēkus, kuri it kā mani atbalsta un saka, bet... Nu, zini, tomēr naudu nedosim partijai, jā. Vai šķiet, apmēram tā, viņš sēž divānā, ēd tur austeres un dzer šampaniet un gaida. Nu, pastīšos, kas tam Krištepānam tur izdosies ar Šleseru. Ok, nu, tad man jāsaka tā, es viņiem visiem saku, tad, kad mēs uzvarēsim un būsim pie varas, tad pie mums pirmie nāks tie, kas būs nopirkuši biļetes, jā, diemžēl, jā. Tie, kas riskē, kas tomēr, un ir tādi cilvēki, kas mūs atbalsta, jo mums jau budžeta finansējuma nav. Mums jāizdod avīzes tūlīt 200 tūkstoši, vienotība izdeva 200 tūkstoši avīzi par nodokļu maksātāju naudu. A mums jāizdod avīzi pa saziedoto naudu. Un tā ir milza atšķirība. Avīzes vēl darbojās, kā domā? Es tik labi avīzes godiski, un neesmu redzējis, kāda nākošana nedēļa atnāks pie lasītājiem. Es domāju, ka viņi savu daļu cilvēku uzrunās. Jo tur nav nekā lieka. Tur ir pateikts tas, ko tu visu laiku jautā. Kā mēs izvedīsim valsti? Nacionālā attīstības banka, Nacionālais attīstības fonds, darbspēka nodokļa samazināšana, nekustāmā nodokļa atcelšana, neapliekamā minimuma palielināšana. Nu, tur ir vesela kaudze un viss tas jāizdara. Tu nevar kaut ko paņemt vienu ārā, vienu izdara, viss būs. Nē, viss nebūs. Ieskaitot tas, ko es teicu. Tautas vēlētas prezidents jau mainīt. Tā vēlēšana sistēma sevi izdzīvojas. Nu, mēs taču redzam ar katrām nākošām vēlēšanām lielākas. Īpaši jātiek 13. saimā taču nomainījās 62 cilvēki. Un? Nekas nemainījās. Kaut, atkal elementārs jautājums. Es domāju, ka vienkāršā tauta tā es līdz galam nesaprot tomēr, kāpēc palika tik dārga gāze un elektrība? Ja runā par elektrību, man vienmēr ir tāds jautājums, kāpēc cilvēkiem Ķegumā, kas dzīvo kilometru no Hesa, un kurš ražo pa pusi centu kilovatu stundu, ir jāmaksā 50 centi pa kilovatu stundu. Un atbildi ir pavisam vienkārši. Ja mums pat būtu vēl viens Hess, kuru mūsu nacionālais varons savā laikā Dainis Īvāns apturēja Daugavpils Hess, ja mums būtu vēl viens Hess, mēs pieražotu sev pietiekami. Mums būtu pietiekami daudz enerģijas. Bet ja mēs būtu ar to pašu Nordpūlā, mēs vienalga maksātu tos 45 centus. Kāpēc? Tāpēc, kad Nordpūls ir labs... Pasāks varbūt ātumā tiem, kas nav kursā, kas ir Nordpūls. Nordpūls tā ir it kā birža, kura pieder privātai kompānijai, kurai starp citas vakar nevarēja atrast patiesā labumu guvējus. Milzīga privāta investīcija kompānija, kura ir kaut 6 miljārdi. Viņi dar, ko grib? It kā tev pateiks Latvijas Energo vadītājs, viņš pateiks tā, ziniet, tur ir algoritms. A, kad tu atverti algoritmu, viņš uz 43 lapām uzrakstīt tas algoritms, jā. Respektīvi, tas Nordpūls ļoti izdevīgs tādiem, kā, tagad jau ir pat tas nosaukums izdomāts, hipermargināliem uzņēmumiem. Van der Leyen nosauca tādu terminu. Tā kā Latvijas Energo un vispārie, kas ražu elektrību. Bet tur pa vidu vēl komisija paņem Nordpūls savu biržas komisiju. Ot šogad Nordpūls biržas komisijās ir saņēmis ap miljārdu. Protams, viņš ir milzīgs. Tur viss pusa Eiropas gadrīz vai. Visa Eiropa. Bet tomēr pamatojumiem jābūt, nu kāpēc biržā tāds? Ja mēs nebūtu biržā, mums būtu vēl viens Hess,
mums enerģija šodien maksātu, teiksim, 9 centi. Bet kāds ir tas pamatojums? Kāpēc palikt? Nu, tāpēc, kad reiz mums trūkst, un tāpēc mums vajag, tā ka mums trūkst. Bet kāpēc mēs nevaram to, kas mums ir, pārdot par to? Kas mums trūkst? Mums nekas netrūk. Nē, nu mums ir kaut kādās, tā kā nav ūdens, vai tā kā tagad divi Hess ir rekonstrukcijā. Tur es arī domāju, ka tā ir zināmā mērā nepareiza rīcība, ja neteikt vēl vairāk. Viņi nespēja saražot vienmēr pilnīgi pietiekami. Mēs piepērkam kaut ko klāt. Bet mans viedoklis vienmēr ir bijis, tad tirgojam pa lēto tautai, nevis pārdodam tur pār dārgo, Latvija Energo nopelna, un tauta visa pa to maksā. Un tā jau mēs maksājam jau 11 gadus, kopš mēs esam Nord Poolā. Mums vienmēr ir bijusi dārgāka enerģija kā Igaunijā. Ja vēl trakāks piemērs, Latvija saražo 70, pat reizēm 80% no patēriņa. Lietuva saražo 20% no savu patēriņa. A cena mums ir vienāda. Un neviens man nevar atbildēt jautājumu, ko darīt, lai lietuvieši nesēdētu uz mūsu kakla. Atbildi viena, jāiet ārā Nord Pool. Es jau tā, es nesprotu, kāpēc biežāk tā pacēlās cena. Es nesprotu. Nu tāpēc, kad pieprasījums ir trīsreiz lielāks kā piedāvājums. Kāpēc pieprasījums pēkšņi? Nu tāpēc, kad vesela virkne, tā kā mūsu teci, viņi ražo ar gāzi elektrību. Un pēkšņi gāze sāk trūkt. Ar gāzi sāk trūkt. Pirmkārt jau dēļ kara, dēļ Putina. Tad tomēr dēļ kara elektrība dārgāka, rupi runājot. Nu jā, jā. Kāpēc gāze palika dārgāka? Gāze palika, pie mums viņa palika visdārgākā, tāpēc, ka nav jau visur tāda gāze. Nu, es vienkārši nevienu neaģitēju, es neesmu ne par, ne pret, es vienkārši konstatēju šodien faktu, ka Vācija joprojām vēl pērk gāzi no Krievijas par rubļiem, un viņiem gāze ir lētāk, un viņiem nav citas alternatīvas, jo tos sašķidrinātās gāzes terminālus, piecus, viņi tikai tagad būvē. Pat ja viņi piecus uzbūvēs, viņi nevarēs atvest tur pat trešo daļu no tās gāzes, ko viņiem vajag. Vienalga viņiem, es pat nezinu, ko Vācija darīs. Jo ja pilnīgi nesaņem gāzi no Krievijas, viņi ziemā apstāsies, un arī nākošā ziemā apstāsies. Ja? Tā kā mūsējie pielaida ārprātīgu kļūdu, martā, aprīlī, maijā, kad varēja nopirkt vēl i par rubļiem, i lēti, tā kā to izdarīja Ungāri, piedzīt pilnu Inču kalnu, un tad pārdzīvot šo ziemu un par to ziemu domāt, ko darīt nākošu ziemu. A mūsēja lepni pateica, mēs neko nepirksim, mēs tādi, mēs vareni, ja? Un tad, kad pēkšņi attepās, ka nav gāzes, nopirkt pa nenormālu cenu. Labi, Štruns, tur viņi, pa to viņas jātiesā būs, bet viņas jātiesā arī pa to, ka tagad Igauņi nopirka 1 teravatu stundu pa 150 miljoniem, a Latvieši nopirka 0,9 teravatu stundas pa 193 miljoniem. Respektīvi, viņi nopirka tikpat daudz gāzes pa 60 miljoniem vairāk nekā Igauņi. Par to arī jātiesā. Un tas viss, un mēs ar tevi par to maksāsim. Nu, un pasaka, nav, jāpadzenti, viņi visi tur. Nu. Nu, ir jāpadzēt. Par tiesāšanu runājot, es atceros mums pēdējo sarunu apmēram pirms pusotru gadu. Tu teici, ja Latvija pirmā vietā nāks pie varas, tad pirmkārt mainīs likumu, ka nevar atlaist tie rēģiņus, kad ir jāatlaiž ļoti Protams. Daudz. Tas ir numur viens. Otrs, šī te revīzija par to, kas ir noticis Kariņa laikā, par visām mistiskajām naudām Protams. Un zakšanām notiks revīzija. Un uzdevums būtībā ar šī režīma tāds lokomotīvs, būtībā viņām ir jāsēž. Nu kā, paskaties. Mēs tā runājām. Paskaties, pašlaik tiesā Viņķeli. Viņķeli jau tiesā par ko? Par sīkumu, ka viņa nenopirka vakcīnas. Varbūt, ka viņa kādu izglāba, kuru nenošpricēja. Ja? A šitie, ka nenopirka gāzi, vairākus 100 miljonus varēja ietaupīt. Tas jau ir liels noziegums. Tas nav... Tur daži... Bet tā ir tāda speciāla nolēdība, varbūt tā atkal tā turdzīga. Pilnīga nespēja pieņemt lēmumus, pilnīga nespēja paredzēt notikumus. Iedomājies, kā bija ar Orbanu. Viņš tā kā aizspērās pirms kara divreiz uz Maskavu, un kad karš sākās, viņš aizskrēja pie Gazprom. Viņš domāja par tiem saviem 9,6 miljoniem ungāru. Viņš saprata, ka būs ziema. Ja? Viņš sapirka gāzi šai ziemai, bet, protams, viņš... Pilnīgi nosoda Putinu, viņš nosoda karu, viņš ir NATO, viņš ir Eiropas Savienībā, ja? Viņš ir, bet viņš gāzi nopirka pa lēto. Nu, lūdzu. Kā domā, Kariņam ir jāsēž cietumā? Nu, jā, izmeklē ir, un ja tu esi, ja Viņķeli tiesā par, pa ko viņi apsūdz? Par nekā nedarīšanu.
Nu, tad kariņu arī vajadzētu izmeklēt par nekā nedarīšanu. Jo tad, kad sākās karš 24. Februārī, viņi neko nedarīja. 25. Februārī vajadzēja sasaisties visiem kopā un domāt, kā fiks nopirkt gāzi. Tūlīt uz vietas. Jo skaidrs, ka viņi nebūs kaut kādā brīdī, beigsies. Jā. Viņi neko nedarīja. Nedarīja mārtu, nedarīja aprīli, nedarīja māju. Filozofēja par likumu, kā aizliegsim pirkt Krievijas gāzi. Un pieņēma likumu no 1. Janvāra aizliegts pirkt. Tagad vēl drīkst. Bet tagad Kalvītis, piemēram, aizgāja uz Fuktuku prasīt, nu, atļauju pirkt par rubļiem, viņi pateica, neatļausim. A vācieši, itāļi, ungāri vēl šodien pērk, nu. Sanāk, vienkārši mums politiķi kaut kā nevar pieņemt lēmumus un kaut kā brēt. Viņi grib izkalpoties tam bāleliņam, kurš domā pareizi viņu doru, mēs tam Putinam iegriezīsim. Nu, kas ir tā gāze, priekš Latvijas? Nu, kā tas ietekmēs kara gaitu? A Latvijas iedzīvotājs? Tas ietekmē katastrofāli vienkārši. Es dzirdēju, ka Latvija pirmajā vietā nevar skaidri noformulēt to, kas notiek īsti Ukrainā. Ko nozīmē nevar skaidri noformulēt? Mēs tāpēc bijām spiesti izslēgt Juliju Stepaņenko un Švecovu. Kāpēc jūs izslēdzās? Tāpēc, ka viņas nevarēja noformulēt. Mēs varējām. Mēs nākošajā dienā, kad sākās karš, sasaucām paplašināto valdes sēdu un pateicām, mēs nosodam. Nu, nevarēja viņas nosodīt. Es negribu par to runāt, tāpēc, ka nu, man ļoti žēl, ka viņas to nevarēja izdarīt. Bet viņas to nevarēja izdarīt. Kāpēc viņas nevarēja to izdarīt, kā domā? Nu, nezinu, es negribu par Vienu to runāt. Vienu valsts iebrauk otrā, kas tur no skaidrs? Nu, tā nav pārliecība, vienkārši kaut kāda, es nezinu. Nu, saprot, bailes varbūt, ja te nāks. Nē, doma, kad varbūt, kad tie vēlētāji nesapratīs, viņu vēlētāji. Nu, varbūt, jā. Bet es godīgi sakot, nu, man ir žēl, ka tā notika, jā. Bet, nu, mēs savu pozīciju pateicām. Nu, tas ir, nu, visi to pateica. Un, ko tam man, kurš Šlesars, kurš bija vicepremjers 2004. Gadā, kad Latvija iestājas NATO, es, kurš tajā 2004. Gadā bija Nacionālās drošības komisijas vadītājs, kurš darīja visu, lai mūsu spēcdienesti, kā saka, strādātu un darbotos, lai mēs varam iestāties NATO. Mūsu tagad var apsūdzēt par kaut ko. Lai šitā jaunā pauze tik daudz izdara. Tā ne. Klau, piemnekli Pārdaugavā, tātad uzvaras piemnekli, vajadzēja nogāzt vai nevajadzēja? Nu, visticamāk, viņam savs laiks bija pienācis. Protams, ka atkal tas tika izmantots uz vēlēšanām. Tieši tāpat kā Daugavpilī. Daugavpilī tur plešs, tagad presa elksniņu, jājauc no divu pieminekļu, citādi es tev atlaidīšu. Tici man, pēc 12 dienām būs beigšos vēlēšanas, plešs Daugavpilā aizmirsīs. Nu, nāk vēlēšanas. Mm. Es vispār to piemineklu īsti nesaprotu, kāpēc. Viņi uzcēla tādā 85. Gadā, cilvēki tā kā dabūja samesties tam piemineklim. Man kundze vēl šodien saka, kāpēc man no stipendijas 3 rubļi ņēma nost. Jā, jā. Es īsti kāpēc to piemineklu uzcēla 40 gadu pēc kara. Nē, nu bija tas... 45. Gads beidzās, 55., 65., 75., 85. Nē, nu redzi, tas bija tieši 40 gadu, apaļš skaitlis, 40 gadu uzmēr. Savu citu, 85. Gadā bija jāpabeidz celt komunismus. Nu jā, nu redzi, tas bija kults, un Krievijai tas kults turpinās, tas mistiskais uzvaras kults, kas tika sasniegts ar nenormālu cilvēku dzīvību cenu, un tā kulta rezultātā arī Padomju Savienībā uz tā kulta rēķina varēja norakstīt visādas nabadzību tur un visu pārējo, jā. Nu, tā bija, bet es, piemēram, ne pie viņa gāju, ne es pa viņu domāju, kaut arī es esmu pats politiski represēts un dzimis Sibirijā, jā. Man it kā vajadzēja ienīst viņus, jā, bet es tāds neesmu, jā. Es vispār uzskatu, ka cilvēks, kuram ir Latvijas pase kabatā, ir Latvijas pilsonis. Nav svarīgi, kāda viņam ir dzimtā valoda. Tā arī mūsu pozīcija oficiālā ir. Man pilnīgi vienalga, kādā valodā. Viņš runā, tur piemēram ir tāda vieta Priežmali, agrāk viņš saucās Zabludovka. Jā. Tur dzīvo ļoti daudz vesticībnieku. Nu, viņi tur dzīvo 300 gadus. Jā. Un kāpēc, lai es teiksim, viena daļa tur joprojām runā krieviski, kāpēc, lai es viņus neuzskatītu par Latvijas pilsoņiem? Un es ļoti daudz zinu pazīstamus manus, kas atvainoja lielāku patriotu pa bāleliņiem. Tas jau redzams Harkovā. Harkovā dzīvoja kaut kāds 78% krievu. Kā viņi visi paņēma rokās automātus, jā. Tā kā... Tas par instanti, jā, ka Krievija... Es kaut kur lasīju, bija tāds tvīts, ka neviena valsts nav nogalinājusi tik daudz krievvalodīgos, kā Krievija
atbrīvojot viņus no tātad fašistiem. Galvenais, ka tieši to Mariupol, kas ir arī 90% krievulodīgi, un Harkovu, kas ir 80%, tā, ņem un vienkārši nolīdzina savējos. Nu, tur vienkārši bezcerīgi par to runāt. Tas ir tik... Ne, tu saproti vispār, kas tur notiek? Nu, tas ir... Man teikt visās, ka vienkārši jau no paša sākuma bija plāns īstenībā to Ukrainu vienkārši elementāri okupēt. Un vienkārši jā, vajadzēja iemeslis sākumā nacisms, banderovisms un viss pēc tam sauzemes ceļš uz Krimu. Kam tas bija vajadzīgs? Paskaties uz Putinu. Visi saka, nu Putins tur mainīs savu viedokli, neko viņš nemainīs. Viņš ienīst Ukrainu. Viņš viņu ienīst no pirmās savas valdīšanas dienas. Un viņš visu laiku ir sapratis, ka vai nu tā Ukraina pastāv neatkarīgi un Krievija ir nekas, ja arī viņš, un viņš pilnīgi, viņam pilnīgi nav svarīgi cilvēki. Viņam nav žēl ne savējie, ne protams Ukraiņi. Viņam vajag teritoriju. Viņam viņš gatavs, ja viņam būtu iespēja, viņš tur notīrīt to ar atombumbu visu teritoriju un pievienot. Nav svarīgi, ka tur nav cilvēki. Un viņš nemainīsies, kamēr viņš būs. Tikmēr būs šis kars un šī nelaime. Un tad tomēr absolūti tā okupācija interesē teritoriju. Protams. Nu, bet taču viņš iebrauca 24. Februārī, viņš iebrauca 7 virzienos, tai skaitā uz Kijevu pa taisno brauc. Viņš taču bija paredzējis, viņiem jau bija tenīs bagažniekos jau parādes forma. Viņiem bija paredzēts pēc nedēļas jau Krišķatikā uzvaras parādies šo soļot. Jā. Nu, paldies Dievam, kad Ukraiņi izturēja. Paldies Dievam. Kā tev šķiet, kā tas viss beigsies? Nu, loģika saka, ka Krievijai lēnām tur viņi lēnām, vārds ir lēnām, viņi lēnām sabruks. Bet varbūt tas lēnām vilks 100 gadu vilksies. Tas, ka viņi sāka sabrukt 1918. Gadā, tajā dienā, kad tika nogalināta cara ģimene, pilnīgi. Viņi nogalināja ne jau tāpēc, ka nepatika cars, tāpēc, lai uz visiem laikiem likvidētu monarhiju. Bet pastieties, kas šodien notiek Anglijā. Miljoni cilvēku atvadās no karalienes monarhija. Tas ir kaut kas vairāk nekā, no, tur kara, jā. Parastais, vienkāršais, atvaino dzērājs to nesaprot, jā. Krievija likvidēja monarhiju 18. Gadā, un tad sākās monarhijas un lielās Krievu impērijas sabrukums. Viņš turpinās. Viņš sākās 18. Gadā, un viņš turpināsies vēl varbūt vēl 50 gadus. Kā domā, Krievu nāks iekšā Latvijā? Ja viņam būtu iespēja. Es domāju, ka 91. Gadā, kad es daudzreiz... Krievu armija jābūt precīzam laikam. 91. Gadā es vienmēr jokoju. Zin, kā man likās, tas ir tik tālu. Un viņi tik švaki, ka mēs jau to nepiedzīvošu. Ja? Es vienmēr jokoju, ka kaut kur Kremlī, kaut kur seifos, ir kartes, ir plāni, kur iebraukt, kur jānostājās, kuru televīzijas torni, kuru pastu, kuru dzelzceļa staciju pirmo jāieņem. Tie plāni tur ir, ja no 91. Gada. Tikai, diemžēl, mēs, kā saka, ielicām pēdējā vilcienā vēl NATO un Eiropas Savienībā. Un tik viegli redz mūs. Nu, kas īsti notiek? Pleskvā stāvies pareizi sadot kaut kādas 20 desant lidmašīnas, kas te ir 15 minūšu laikā, izmet ārā desantniekus un tā tālāk. Joprojām, kā tas notiek? Ādažos tenī brīdī ir signāls. Visi to zina. Kas notiek? Nu, es ceru, ka Nacionālās aizsardzības plāns ir diezgan ātrs un efektīvs. Man jau tā pieeja tagad nav. Bet skaidrs, kad tas nevar notikt tāpēc, ka pirmkārt tā it kā otrā varenākā Krievijas armija izrādās nemaz tik varen nav, ka faktiski tā ir tāda marodieru un slepkavu banda. Galvenais, kad piedoka pārtrauc, tur 85% burieti. Viena kaut kāda tauta burieti Krievijas armija. Nē, tik daudz to burieti nav, bet ne, no armijas, tas, ka viņi vāc tajā armijā iekšā. A, cik procenti? Tās mazākuma tautības, jā, tas ir fakts. Tie, kuriem ir svagākā dzīve, kas dzīvo nabadzībā, trūkumā un tā tālāk. Jā. Es tā domāju, nu, īsti, kā, nu, kur tur tāds īsti Krievs tur kāds ir? Nē, nu, ir jau ir, nu, tie paši komandieri, bet tas, kad Latvijai, paldies Dievam, Baltijas valstīm tomēr ir, nu, ir tas spēks, kas saucās par NATO un tik viegli. Kur ir bijušas problēmas? Gruzijā? Krievijā, un tur Karabaka starp Armēniju un Azerbaidžānu, un šobrīd atkal Azerbaidžāna pacēla, kā saka, balsi, tāpēc, ka Krievija nevar pat Armēnijai palīdzēt. Jo Krievija tikai ir Armēnijas pusē, Turcija ir Azerbaidžānas pusē, Turcija ir varena,
Azerbaidžāni varena, Armēnija saka, palīdziet, Krievi saka, nevaram. Ukraina netiekam galā. Ja? Gruzijā viņi toreiz sadalīja Gruziju, tāpēc, ka Gruzija nebija NATO. Ja? Tas ir, NATO ir spēks. Grib to kāds atzīt vai nē? Tu novakcinējies, bet beigās ir nenovakcinējies. Tā arī neesi vakcinējies. Nē. Saslim ar Covid kādreiz. Februārī dabūja omikronu, tas bija tāds nu, jūt, kad ir vīrus. Galvasāpēji, trešā dienā temperatūra, piektā dienā jau brauc ar riteni. Nu tā, omikrons bija pa vieglo. Un augustā mūsu birojā tur bija liela sapulce un diezgan daudz, nu, paziņoja, ka ir pozitīvi. Viens, otrs, trešais, ceturtais. Mēs tā kā neko nejūtu, brauc garām gulbi laboratorijā, domāju, ieskriešu. Nu, uztaisīšu testu. Uztaisu to testu pozitīvs. Tā kā es jau divreiz esmu bijis izslimojis, bet joprojām riska grupā, nevakcinēts, jā. Nu. Labi imunitāte. Labi imunitāte. Nē, nu mums ar tevi bija. Tas, es viņu vēl paskatos to mūsu interviju. Jā, jā. Tur es neko nepareiz neesmu pateicis. Es joprojām uzskatu, ka vakcīna tulkojumā ir inde. Un vakcīna ir trieciens pa imunsistēmu. Ja? Pie tam šī ir pota, kā mēs ar tevi viņu saucam. Ja? Tā jau nav dabīgā vakcīna. Un joprojām neviens negrib atzīt, ka milzīga atšķirība ir starp dabīgo vakcīnu un starp šo ķīmisko tādu preparātu, kuru vēl tā pa īstam neviens nav sapratis, kā viņš ilgtermiņā ietekmē cilvēku organismu. Tas ir fakts. Ne jau es to esmu izdomājis. Es vienkārši katru dienu ziedoju pusstundu laiku izlasīt visu, kas pasaulē tiek pateikts. A pasaulē tiek pateikts aizvien vairāk un vairāk. Brīnumainas lietas par šo. Tad tas Covid norises Latvijā, tiksim, 20. un 21. Gadā un mazliet 22. Bija afēra vai nebija afēra? Visa tā vakcīnu tirdzniecība, tā ir milzīga afēra, jo principā liela daļa cilvēkiem nevajadzēja vakcinēties, viņi tāpat būtu izdzīvojuši normāli. Un tam bija jābūt absolūti brīvprātīgi, tā kā piemēram bija Zviedrijā. Ja? Un Zviedrijā nomira uz 1 miljonu tieši divreiz mazāk cilvēku nekā Latvijā vai Lietuvā. Un Igaunijā nomira daudz mazāk, tāpēc, ka Igaunijā arī bija daudz brīvāk dzīve. Klausīgs, man nav skaidrs par Covid. Kāpēc pašā sākumā es atceros, ka bija jau skaidrs, ka būtībā tā ir vairāk tāda senioru problēma, ja? Ja to tā varētu nosaukt. Es statistikā mēs redzējām arī, ka pa īstam sūdzi sākās no 70+. Jā. Tur arī kaut kas ap 60, 50, dabīgi kaut kas tur 30, ja un tā. Kāpēc nevarēja nošķirt jaunos, teiksim, līdz 45 un seniors vienkārši? Varēja. Vienkārši nošķirt jaunie turpin taisīt biznesu, strādā, ceļo, savukārt seniori ļoti piesargās, nezinu, dzīvo pa māju. Nu, un varbūt netiekās jārtīt mazgāt. Kāpēc tu nevar izdarīt? Ļoti elementārs tāpēc, ka tie, kas pie varas, viņiem svarīgi bija vara un šī visa aizsegā darīt savas lietas. Un tā bija visā pasaulē. Uzliet cilvēkam masku, viņš ir pakļauts. Kāpēc cilvēkiem, kas nevar izdomāt, par ko balsot daudz saka? Skaidrs zin, par ko nebalsos daudz, tā saka, tur par Krievu partijām nebalsos, un tad tur dažiem ir pret tādu tipāžu aizspriedu, un dažiem ir... Kāpēc cilvēkiem vajadzētu balsot par Latviju pirmajā vietā? Tāpēc, ka mums ir visskaidrākā, vienkāršākā programma, kur viss ir izrakstīts. Bet tā nelaime ir tāda, un tas man ļoti žēl mūsu cilvēku, kuri plaiž garām to iespēju. Mūsu programma, tajos mūsu bukletos, tu pats viņas redzējis, tur ir tikai 34 punkti. Un katrs punkts ir vienkārši saprotams. Un visus mēs viņus gribam realizēt. Bet, diemžēl, publika, kad noskatīsies šo mūsu interviju, apspriedīs manu personu. Nevis ieklausīsies, ko mēs gribam darīt, lai šo valstu pagrieztu citā virzienā. Par Šlēseri precīzi tas pats. Neviens negrib ieklausīties un saprast tajā, ko viņš saka. Visu apspriež ot Šlēseri, jā. Pie tam no baumām, absolūti nezinot, kas viņš īstenībā ir, jā. Neiedziļinoties tajā, kā viņš privātajā biznesā strādāja vēl pirms politikas. Jā. Un tas ir tas trakākais, kad apspriež cilvēku, nevis viņa programmu. Jā, viņš laisies, es pēc esmu palikt pa miljonāru 26. gados. Tieši tā, viņš manā valdībā 98. gadā kļuva par ekonomikas ministru, būdams miljonārs. Atvedi Norvēģis šajā. Protams. Atceries Dresmanu, Šlēseris atvēra veikalu. Nu, ne tikai Dresmanu, tur jau ir viskaut kas. Universāla veikala centrs pārbūvēja. Tas viss ir viņa roku darbs. Viņš ir spējīgs uz to. Un viņš arī vēl daudz ko uzbūvēs. Tu tikko pieminēji programmu, jā.
Pagājušās vēlēšanās no Latviešu partijām tad vinnēja KPV un JKP, Jaunā Konservatīvā partija. Es tā papētīju, ka pa abām partijām kopā no programmām ir izpildīts viens punkts vai divi. No KPV programmas, 13 punktu programmas, nav izpildīts neviens punkts. Bet tās es pat nesauc par programmu. Jā, nu labi, bet cilvēki sēž, gāja ar tīru sirdi, nu, noticēja tam kaimiņam. Pēdējo reizi noticēja. Un atkal, kā saka, palika nu, pie sasistas silas tā ļoti maigi izsakoties. Un tagad viņiem saka, jāiet vēlēt. Nu, bet paklausieties, gribas būs baigi atklāts. Jā. Es neesmu aizticis kaimiņu, kaut arī viņš man ir apsaukājis visādiem vārdiem. Ja? Nu, vai mēs varam salīdzināt Šleseru, kurš 28 gados kļuva par miljonāru, uzbūvējis jau šeit desmitiem milzīgu objektu? Vai atvainojies tādu pusalkoholiķu aktieru, kurš gandrīz sadega dīvānā, tur pīpēdams, acīmredzot alkohola stāvoklī? Vai Šleseru, kurš vispār nelieta alkoholu? Nu, kā var šādas divas pīpēdas salīdzināt? Ne, viņš nevar salīdzināt. Nu, kā var kaimiņš realizēt kaut kādu programmu? Ne, tur jau bija zaka tistaus un kaut kāda zēna, kas kaut ko saprata. Bet jautājums ir par to, nu, vai ir jāiet uz vēlēšanām vai nav. Tātad, ir. Ir. Puses Latvijas iedzīvotāji domā, ka ir jāiet, puses Latvijas iedzīvotāji domā, ka nav jāiet. Tie, kas saka, nav jāiet, viņi saka, mēs ejam, nobalsojam. Viņi no tā, ko apsolījuši, parasti neizdara neko. Atbildību neuzņemās, un nevien neuzņemās atbildību, bet pat pārstāja ar mums sarunāties. Kaut kā nav baigi motivējoši. Es tev izstāstīšu ļoti vienkārši, lai viņi saprastu tie, kas neiet. Pagājušās vēlēšanās piedalījās 54,5% tikai. Ja būtu atnākuši 62%, vienotība nebūtu tikus iekšā. Vienotībai bija 6,69%. Un ja būtu pa 8% vairāk cilvēku atnākuši, automātiski lielie saņem vairāk, kaimiņam būtu nevis 16, bet 19, Bordānam būtu 20, a vienotībai būtu 4,9%. Es saprotu, tie, kas neatnāca, iztaisīja Kariņu pa premjeru. Vot tā ir viņu nenākšanas rezultāts. Un Kariņš galvenais, kad bija premjers... Neatkarīgi no tā, pa ko viņi būtu nobalsojuši. Kariņš galvenais bija prezidents, viņš bija ministra prezidents tā kā pagaidām. Jo Bordānam nesanāca, Gauzam nesanāca. Nu tad labi, nu Kariņš tā kā pagaidām, un tad jau redzēsim kaut ko. Vienkārši ļoti daudziem cilvēkiem iešana uz vēlēšanās saistās tā kā došanos uz pasākumu, kā rezultātā nu, 90% viņi būs vīlušies. Tas ir mēram, tu ej uz teātri, ir mēs nopērts biļets uz teātri, un tu zini, tur kaut kāda lūga, tur nezinu, tur uzlūdz dāmas vai kaut kas tāds. Un tu aizvien, tu jau zini, ka, nu, ka nebūs. Un nav arī, ķipa. Nu, labi, varbūt nav labs slīdzinājums. Skaidrs, ka ir jāiet īpaši šogad, lai tie, kas neies uz vēlēšanām, balsos pret sevi. To es viennozīmīgi varu pateikt. Balsos pret sevi. Vienkārši kaut ko, lai dara ar to bezatbildību? Nu, ka neviens ne pa ko neatbild. Tur Norvēģijā tur pa daudz ir ierāvis politiķis uz ielas, un nākošā dienā partija pasaka, ka viņi īsti nepazīst šo zēnu, ka viņiem nav nekā kopīga. Latvijā, piemēram, Pūce, ja, stāst Latvijas radio pie Tomsa un Aida pusstundu, tur simtiem tūkstoši cilvēku, viņiem, principā, nav nekāds sakars ar kaut kādām tur caurlaidēm, ja, un viņš nevis tiek izmests no partijas, viņš ir šīs partijas flagmanis. Uz nākušām vēlēšanām, nu, un cilvēki tā no malas skatās, vai arī, piemēram, Zivojas nespēlēt, ka visiem ir mužīgās komunikācijas problēmas. Ja? Apmēram visiem, kas ir iesaistīti politikā, ir kaut kāds nu, 130 vārdu krājums. Vienkārši mēs nezinām, vienkārši, ja, kā ar cilvēkiem sarunāties, piemēram, Kariņam, ja, sievietē, tas 3 miljonu dzīvoklis. Visi par to runā, visi. Kāpēc nevar Kariņš iziet, viņš teica, mēs esam mazi tauti, es esmu premjers, es zinu, ka jūs tas uztrauc, es jums izstāstīšu. Par to 3 miljonu dzīvokli, tas tu nezinu, mantojums vai kas vienā, vienkārši, kāpēc nesarunājās tie politi, tas jau kaitina visvairāk, tu saproti. Ir mēs to aizvien mājās, sievietēm nerunā. Vienu dienu, nu kas būtu sūdīgāk, vissūdīgākais ir, ka cilvēki negrib dzirdēt, piemēram, nu tā kā es klausos, ko par mani runā, ko tur komentē. Nu kas ir vissūdīgākais, ko tu esi dzirdējis par sevi? Nu, saprot, es nekad mūžā neko neesmu privatizējis. Es neesmu piedalījies nevienā valsts pasūtījumā. Es esmu privātā biznesā no Gorbačova laikiem. Ja? Man ir bijuši kooperatīva, banka, tirzniecība, nekustamie īpašumi. Tas viss ir privāts. Daru, ko gribu. Gribu bankrotēju, gribu vinnēju. Ja? A tie cilvēki uz mani skatās zaglis. Nu. Nu, kāpēc man lai es ar viņiem runātu? Viņi jau neklausās. Viņi neklausās. Saprot?
Viņi neklausās, viņi negrib dzirdēt. Nu, ko tu padarīsi? Nu? Tu esi dzīvojis Floridā 20 gadus. Pa ziemu, jā. Tur blaks, kur dzīvo Tigers Woods. Tu esi Trumps, spēlējis. Es esmu bijis Trumpa mājā divas vai trīs pat reizes. Jā, redzējis Michael Jordan 2 metru attālumā. Tieši tā. Un tā tālāk. Kāpēc? Pēc 20 gadu tāds dzīvošanas Amerikā viss atbrauc uz Latviju. Nu, kas tie tie zasā tāds? Tāpēc, ka maniem mazbērniem es gribu, lai viņiem te būtu normāla dzīve. Es esmu savu dzīvi nodzīvojis. Man te jau viss vienalga, bet es redzu, ka, diemžēl, tādi kā es, ja sanāktu vairāk un vairāk un vairāk kopā, mēs reāli šo valstu pārvērstu no 27. Vietas, 40. Gadā Ulmaņa laikā Latvija bija 10. Lielākā ekonomika Eiropā un 18. Pasaulē. Es varat iedomāties, at tagad. Nu. Par mazbērniem runā, cik tev mazbērniem gadi ir? 3 mazdēli un mazmeiti. Cik gadi viņiem ir? 5, 7, 9, 13. Tiekam 9 un 13 zvana tev vai tu zvan viņiem? Gan. Viņi man neruzzvanis. Nu kā vecākais ar mani kopā tornī sēž mežā. Tā kā... Naudu prasa tev? Naudu neprasa. Bet es šat tad kādu kāpēc naudiņu iedod. Jā. Paldies, vēl bija baigi Einsteina tevim parunāt. Visi pie urnām. Mīļie draugi, paldies, ka pastījāties. Un es gribu arī rēdījumu noslēgumu apdēju, ka mīļie draugi, mūsu atbalsta Imāns Tirgus, kas ir lauku gardu no citu labumi. Modernajā, elegantajā Imāns Tirgus molā, kas atrodas Imantā. Mīļie draugi, šodien tas ir arī viss, skatieties cits mūsu redzījums. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu, jo izrādās, ka tikai 20% no cilvēkiem, kas skatās šīs pārraides, ir abonējuši šo kanālu. Kā dariet to, nekautrējieties, jums nekas slikts nenotiks. Tieši otrādi, jūs iesiet, piemēram, televizorā YouTube un no Boost Experience izliks pats jūs acis priekšā, jums atliks tikai noskatīties. Šodien tas ir viss pagaidām. Atā. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.